Formiņa olu un pankūku cepšanai 22 x 2,5 cm. Izgatavot no elastīga un ekoloģiskā silikona. Krāsa varētu būt dažāda, garantēt kādu būs nevarēšu. Silikons ir pretpiedegošs īpašības, neizdala kaitīgas vielas, viegls lietošanā, izturīgs pret piesārņojumu. Silikons iztur temperatūru no mīnus 40 līdz pat 230 grādiem droši cilvēka dzīvē un vidē. Atļauts mazgāt rauku mazgājumā mašīnā. Nu, lūk tāds.